Draugi, esiet sveicināti kārtējā meditācijas vakarā. Iesāksim kā parasti ar lūkšanu un vispirms nolasīšu kādu Bībeles pantu, kuru esmu izvēlējies kā vadmotīvu šim vakaram, pieskaņot mūsu pārdomu tematam. Un proti Mateja evaņģēlijā 15. Nodaļā 19. Pantā Jēzus saka šādi: No sirds iziet ļauni nodomi, slepkavība, laulības pārkāpšana, izvirtība, zakšana, apmelošana, zaimi. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo vakaru, pateicamies Tev par dzīvi, kuru Tu mums esi dāvājis. Un labi apzināmies, Kungs, ka Tu esi tas, kas raugies mūsu sirdīs. Tu redzi ne tikai mūsu ārieni un to, kā mēs vēlamies izskatīties uz ārpusi, bet Tu redzi arī to, kas notiek mūsos iekšā. Mūsu sirdīs, mūsu emocijās, mūsu pārdzīvojumos. Un, Kungs, Tu arī zini to, ka mēs vēlamies katrs dzīvot pēc iespējas labāku Tevis svētītu dzīvi, līdzsvarotu, sakārtotu dzīvi. Tādēļ lūdzam, lai arī šī vakara pārdomas, tas viss, ko mēs dzirdēsim, domāsim, runāsim, lai tas var palīdzēt mums sakārtot mūsu iekšējo pasauli, mūsu emocijas, mūsu sirdi. Lai mēs izdotu no saviem krājumiem nevis ļaunas lietas, bet labas. Tādēļ lūdzam Tavu padomu, Tavu klātbūtni, Tavu vadību. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Sēdieties, mīļie draugi. Emocijas un to nozīme ir tēma, par kuru mēs šovakar mazliet parunāsim. Būt emocionālai būtnei, kā jūs droši vien būsit pamanījuši, no vienas puses ir jauki. Jo dzīves laikā mēs varam piedzīvot daudzas patīkamas izjūtas, vai ne tā? Un tajā pašā laikā tas ir arī liels apgrūtinājums brīžiem. Jo dzīvē mēdz būt pietiekami daudz arī emocionāli nepatīkamu brīžu un pārdzīvojumu. Un dažādu iemeslu dēļ tieši tos nepatīkumos pārdzīvojumus mēs atceramies daudz spilgtāk, un turklāt tie dažkārt rada negatīvus blakus efektus attiecībās ar līdzcilvēkiem. Kā rezultātā mēs ļoti bieži jūtamies nelaimīgi, demotivēti, izsīkuši, un skat beigu beigās pat varam savu dzīvi sākt vērtēt kā neizdevušos, bezjēdzīgu, nevērtīgu. Citiem vārdiem sakot, būt emocionālai būtnei ir liels izaicinājums. Un mēs esam emocionāls būtnes. Jo redziet, vienkāršākos organismos, un tādu ir ļoti daudz šajā pasaulē, starp maņu orgāniem un viņu muskuļiem ir tieši saikne. Informācija, kuru viņi saņem, patiešo ar refleksu palīdzību, uzreiz nostrādā uz viņu muskuļiem un tur nav viņos emocijas. Viņi vienkārši momentā reaģē uz to, kas notiek apkārt, un vienkārši darbojās tā, kā jādarbojās. Attīstītākos dzīvniekos, kādi esam arī mēs, visa tā informācija, visi tie impulsi, kas mūs sasniedz, tie vispirms nonāk mūsu smadzenēs. Pēc noteiktas apstrādes, ļoti ātras apstrādes tur, šie impulsi rada mūsos uzbudinājumu, konkrētu emociju. Lūk, pozitīvs afekts vedina mūs uz apstiprinošu rīcību, mudina uz apstiprinošu rīcību, negatīvs afekts, mudina mūs uz noraidījumu. Un, kā jau sacīju, tā reakcija, kādā tempā šī visa informācija tiek apstrādāta,
un kā tās emocijas mūsos rodas limbiskajā smadzeņu sistēmā, tā ir momentāna. Noteiktās epizodēs mēs vispār pat to nepiefiksējam. Bet tieši šī emocionālā reakcija ir tā, kas ietekmē mūsu attieksmi pret notiekošo un mūsu rīcību attiecīgi. Savukārt tā smadzeņu daļa, kurā notiek tie racionālie domāšanas procesi, saucamais neokorteks, tas šai visai norisei pieslēdzas vēlāk, krietnu mirkli vēlāk, un interpretē notiekošo, ņemot vērā tikai tam pieejamo informāciju. No, lai jūs saprastu, ko es ar to domāju, piemēram, ja kaut kādos pašos dzīves pirmajos gados, kad mēs sākām apzināties šo pasauli, kad mēs mācījāmies, ko nozīmē emocionāli reaģēt un ko ar to visu darīt. Varbūt mums nebija ļauts, vecāki vai kādi citi nozīmīgi mums cilvēki neļāva mums kādas noteiktas emocijas apzināties, nosaukt vārdā, tajās iedziļināties. Tas bija kaut kāds savu veida tabū. Tad lūk vēlāk dzīvē, mēs šīs emocijas, mūsu prāts, mūsu racionālais prāts šīs emocijas neredzēs. Mūsu neokorteksam vienkārši nebūs informācijas par to. Mēs kaut kā jutīsimies un mēs zināsim, ka es kaut kā jūtos, bet kā es jūtos? Kas tas ir, kas ar mani notiek? Mans racionālais prāts nezinās vārdu. Un dažkārt notiek, ka cilvēki, kuri, piemēram, piedzīvo dusmas, viņi apgalvo, ka ir bēdīgi, vai noskumuši, vai noguruši, un tam līdzīgi. Dažādi iemesli dēļ viņos ir izveidojies noliegums pret šo emociju, un viņi nemaz neredz savas dusmas. Aktīvai apziņā tāda faila attiecībā uz sevi nemaz nav. Emocijas, protams, ir ļoti, ļoti daudzveidīgas. Varētu sacīt, ka gluži kā tāds gaismas spektrs, ja? Tās pāriet no vienas otrā, tā gradācija var būt ļoti smalka. Taču tradicionāli runā par noteiktu skaitu pamat emocijām. Piemēram, dusmas, riebums, bailes, prieks, skumjas, pārsteigums. Vienā klasifikācijā šīs tiek uzskaitītas kā pamat emocijas. Un viss pārējais, tas izriet no šīm, vai ir kaut kur ļoti līdzās, plūstoši pāriet varbūt no vienas uz otru, dusmas, riebums, bailes, prieks, skumjas, pārsteigums. Emocijas ir ļoti daudz pētītas, pastāv dažādas teorijas par to nozīmi un veidošanās mehānismiem. Taču lielākā daļa zinātnieku ir vienisprāts, ka tā schēma ir apmēram tāda. Vispirms ir jānostrādā palaidē mehānismam. Proti ir jābūt kaut kādam impulsam, kaut kādai informācijai, kas nonāk manā smadzeņu sistēmā. Piemēram, es piepeši ieraugu čūsku vai prusaku. Tiklīdz, kā šī informācija ir ienākusi manās smadzenēs, tiek aktivizēti visi pārējie procesi un tam momentā seko ķermeņa fizioloģiska reakcija. Piemēram, sirds sāk pukstēt daudz ātrāk. Es sāku biežāk elpot. Un rezultātā cilvēks izjūta noteiktu emociju, piemēram, bailes. Ja tā ir čūska, vai, piemēram, riebums, ja tas ir prusaks jūsu virtuvē pēkšņi no rīta. Gribējāt tur zobus izmazgāt vai vannas istabā un tur viņš sēž. Mēs ikdienā nepārtraukti piedzīvojam visdažādākās emocijas, visu laiku nepārtraukti, jo tas ir veids, kā mēs eksistējam caur emocijām, mēs pieņemam lēmumus caur emocijām. Un mēs piedzīvojam arī ļoti nepatīkamas emocijas. Un dažkārt reaģējam uz situācijām visnotaļ destruktīvi,
neproduktīvi galvenais. Gan attiecībā uz sevi, gan attiecībā uz apkārtējiem. Tā viena galējība, neproduktīva un destruktīva galējība, būtu savas emocijas vienmēr apspiest, neizrādīt, nekad un nekādā veidā neļaut tām izpausties. Ja kaut kāda iemesla dēļ tas ir, kā mēs esam pieraduši rīkoties, tad mums ir jāceras, ka emocionālā reakcija vienmēr ir cieši saistīta ar fizioloģiskajiem procesiem mūsu ķermenī. Un ilgstoši tos ignorējot, ilgstoši šīs emocijas apspiežot, īpaši, ja tās ir negatīvas, agri vai vēlu, tas atstās nelabvēlīgu iespaidu un sekas uz mūsu ķermeni, uz mūsu organismu. Otra galējība ir, kā mēs varam iedomāties, absolūti brīvi, absolūti nekontrolēti izreaģēt jebkuru radušos emociju, lai kādas sekas tas radītu. Un, protams, atkal skaidrs ir, ja mēs, piemēram, esam pieraduši kliekt uzreiz, lamāties, fiziski ietekmēt pārējos, tad, protams, kā agri vai vēlu, ap mums būs daudz nelaimīgu cilvēku, un neviens negribēs ar mums veidot attiecības. Un līdz ar to jautājums ir, vai ir iespējams savu emocionālo dzīvi, visu to, kas mūsos tur notiek, vai to ir iespējams padarīt kaut kā līdzsvarotāku un mazāk destruktīvu. Psihologs Pols Ekmans, kurš vairāk nekā 40 gadus ir nodarbojies ar emociju pētīšanu, uzskata, ka jā, tas ir iespējams, un viņam turklāt ir pāris konkrēti priekšlikumi. Un priekšlikums numur viens, viņš saka, tā kā mūsos iebūvētā novērtējuma sistēma nepārtraukti skenē apkārtni, jo mums taču jāizdzīvo ir, mums jāzina, kā rīkoties attiecīgās situācijās. Piemēram, nu pat mēs izdzirdējām kaut kur attālināti kādu balsi, un kāds aizgāja pārbaudīt, kas tur notiek, jo tas bija kaut kas neparasti, kaut kas satraucošs, pēkšņi tāda mazliet satraukuma pilna reakcija. Jāiet skatīties, kā reaģēt, ko darīt. Nu, lūk, mūsos iebūvētā novērtējuma sistēma nepārtraukti skenē apkārtni, lai vajadzības gadījumā radītu mūsos emocionālu reakciju. Tad mūsu uzdevums būtu vispirms saprast, uz kādiem tad kairinājumiem mēs reaģējam, uz kādiem apstākļiem mēs reaģējam, uz kādām situācijām mēs reaģējam, varbūt izteiktāk nekā uz citām. Kāpēc palēdē mehānisms nostrādā tieši tajā epizodē. Un Pols Ekmans iesaka ļoti praktiski, viņš saka, pamēģiniet kādu mēnesi veikt pierakstus, nu tādā kā dienas grāmatā. Pamēģiniet vienkārši paši priekš sevis piefiksēt. Kādas emocijas, kādos brīžos es esmu izjutis. Kaut vai pēc tam, kad jau tas ir noticis, mēģināt vēl to atcerēties un piefiksēt. Kas tās bija par emocijām, ko es izjutu, kāda bija mana ķermeņa reakcija, kādas domas es tajā brīdī domāju, kad es jutu to, ko es jutu. Dažkārt var izrādīties, ka tas nemaz nav tik viegli. Proti, kā lai es vispār zinu, kā lai es pamanu vispār, vai es esmu reaģējis kaut kā pārliek emocionāli. Jo mēs jau par to tā ļoti nedomājam savā ikdienā. Un varbūt kādiem no mums vispār ir grūtības savu emocionalitāti just pietiekami skaidri un niansēti. Var jau būt, ka, piemēram, man liekas, ka es esmu tāds mierīgs, jauks un sirsnīgs cilvēks. Tikai kaut kādu iemeslu dēļ neviens ar mani nevēlas veidot attiecības. Un es nekādīgi nevaru saprast, kāpēc. Mans priekšstats par sevi varbūt ir ļoti jauks. Man liekas, ka es esmu visnoteļ tāds tiešām sirsnīgs, bet kaut kā manā tūmā nekad nav cilvēku. Es kā kaut kur aizeju tā,
Viņi kaut kur pamūk visi neskapēc. Un ir divi veidi, kā varam mēģināt saprast, vai konkrētajā situācijā mēs neesam rēģējuši pārlieku emocionāli. Divi veidi. Tas viens veids ir, nu, proti, ja mums ir grūtības savas emocijas apzināties. Tas viens veids ir, ka mēs vērojam otra cilvēka seju. Mēs vērojam sarunbiedra seju. Mēs nevaram redzēt savējo sarunas laikā vai kaut kādas epizodes laikā, bet mēs labi varam redzēt otra cilvēka seju. Un mēs piepieši varam viņa sejas izteiksmē ieraudzīt kaut kādas izmaiņas. Un cilvēkam ir dabiski, mēs esam trenēti uz to, mēs spējam nolasīt emocijas otrā cilvēkā. Un ja piepieši kaut kādā epizodē otra cilvēka, mana sarunbiedra seja, piedzīvo straujas izmaiņas, tas liecina, ka es, ka viņš ir rēģējis uz mani. Tātad es tajā epizodē esmu kaut kā pārlieku emocionāli rēģējis, un viņš to vienkārši atrēģēja man pretī. Tas ir veids, kā es varu saprast, ka tajā epizodē ar mani kaut kas nav bijis labi. Man ir viens tāds ļoti spilgts piemērs pavisam nesen. Man atstāst kāds cilvēks, kurš strādā kādā iestādē, kur ir darīšana ar klientiem, ar cilvēkiem, kas ienāk, tā sakot. Un šis cilvēks saka, ka ienāk kāds klients un pavisam negaidīti un uzdod kādu jautājumu, kas nav bijis gaidīts un tā. Un šis cilvēks, kurš apkalpo, viņš saka, man jau likās, ka es tā ļoti mierīgi viņam tā paskaidroju situāciju, kāpēc tas nav iespējams un tā. Bet tas cilvēks, viņš saka, pēkšņi izskatās sabijies, kad es viņam mierīgi to skaidroju. Un vēlāk kolēģis saka, ka es esot bijis ļoti agresīvs tajā situācijā. Nu, tā man stāsta par to epizodu. Ja? Kad tagad runājot ar to klientu, ka tam kurš apkalpo, ir licies, ka tā ļoti mierīgi paskaidro, bet no malas pēc tam tiek sacīts, ka tu esot bijis ļoti agresīvs un dusmīgs. Un tas atspoguļojās tā cilvēka sejā, kurš pēkšņi sajutās vainīgs un nobijies, ka viņa tur, lai gan pašam likās tam, ka viss ir kārtībā. Un otrs veids, kā mēs varam mēģināt piefiksēt, vai neesam kādās epizodēs bijuši pārlieku emocionāli, ir pievērst uzmanību sava ķermeņa fizioloģiskai reakcijai. Pēkšņi sāk svīst plaukstas, pēkšņi kuņģis saraujās čokurā. Pēkšņi kaut kāds saspringums iemetās plecos. Pēkšņi karstuma vilnis pāriet tev pāri. Pēkšņi tu jūti dūres sažņaudzās. Pēkšņi tu jūti elpas sāk trūkt. Šīs visas ķermeņa reakcijas ir vērts pamanīt, jo visticamāk tajā brīdī mēs reaģējam pārlieku emocionāli. Nu lūk. Kad mēs mēnesi apmēram esam mēģinājuši piefiksēt visādas epizodes, visādas savas emocionālās reakcijas, viņš saka, pēc tam tā pārlasot, mēs noteikti spēsim identificēt 2, 3, 4 tādas pamat problēmas, pamat reakcijas, pamat epizodes, kuras mūs patiesībā ikdienā nodarbina. Jo mēs lielākoties reaģēsim tiešām uz dažām, būs kaut kāds daži tādi palaidē mehānismi, kuri mūsos izsauc šīs ļoti tādas sakāpinātās emocijas. Un tad, kad mēs to būsim piefiksējuši un atklājuši, ka tur ir lūk šādas, parasti šādās situācijās es rēģēju, parasti tādās un parasti šādās, mums būs daudz vieglāk prognozēt reakciju, savu reakciju noteiktās situācijās. Nu, piemēram, ir bijusi grūta diena, gara diena, esmu fiziski piekus, esmu izsalcis, bet vakarā vēl ir paredzēta kaut kāda sapulce. Un mani pieraksti rāda, ka visticamāk nonācis šādā sapulcē, tur būs tur tādas epizodes, kurās es pārlieku emocionāli norēģēšu. Sākšu kliekt uz kādu, vai man liksies, ka ļoti mierīgi paskaidroju viņam, bet izrādīsies vienkārši iekšēji lamājušo cilvēku un esmu uz viņu šausmīgi dusmīgs. Un to redz visi izņemot mani.
Un līdz ar to, ja es zinu, kādas ir reakcijas, mēdz būt manas reakcijas, tad es varu mazliet jau izvēlēties, ko darīt vakarā ar to visu. Varbūt viena iespēja ir, ja tā diena ir bijusi gara, un es esmu izsalcis, un es esmu piekusis, varbūt man nemaz neiet uz to sapulci. Varbūt man ir iespēja to atcelt, varbūt man ir iespēja vienkārši neaiziet uz to. Varbūt man ir jāiet, gribi, negribi, bet varbūt man ir iespēja pirms tam atrast kaut kādu īsu brīdi atpūsties. Nezinu, pasnaust 10 minūtes. Varbūt paēst pirms tam, lai tas izsalkums nav fonā. Varbūt man ir brīdis pameditēt iespēju. Varbūt man ir kaut kāds brīdis īstenot kādu citu prāta nomierināšanas tehniku. Nezinu, varbūt es varu pastaigāt kādu pusstundu svaigā gaisā. Varbūt man mandalas jāpakrāsot. Zinat, tās krāsojamās grāmatiņas tagad pēdējā laikā populāras. Ja? Varbūt kaut kādu nomierinošu mūziku jāpaklausās. Bet citiem vārdiem es jau varu prognozēt, ka ja es esmu šādā stāvoklī, tad visticamāk vakarā es varēšu emocionāli pārlieku rēģēt. Taču... Mēdz būt situācijas, kuras mēs nevaram paredzēt, jo viņas notiek vienkārši uzreiz momentā. Nu tā, ka mēs esam pārsteigti, ja? Tur kāds ir pēkšņi ienācis, kāds kaut ko paprasījis, vai kāds kaut ko pateicis, vai es esmu kaut ko uzzinājis, vai ieraudzījis, pēkšņi tas notiek. Ko tad? Es taču nevaru tur visu paredzēt un visam sagatavoties. Viņš saka, vienīgais, ko mēs varam darīt, ir mēģināt paildzināt to mirkli starp to momentu, kad šis impulss manī parādās, un to brīdi, kad es reaģēju, kad es fiziski kaut ko sāku darīt. Šo mirkli pastiept garāku starp impulsu un manu reakciju. Jo redziet, ļoti daudziem cilvēkiem šis brīdis ir ārkārtīgi īs. Ir impulss un momentā ir reakcija. Vienkārši tas cilvēks ir tāds. Impulss, momentā reakcija. Un otra problēma ir tā, ka daudziem cilvēkiem to reaģēšanas variantu ir ļoti maz. Impulss ir, un reakcija arī momentā seko, turklāt parasti varbūt tikai vienā veidā vai divos veidos. Un dažkārt ne tie labākie varianti. Kāds uzreiz sāk kliegt vienkārši, kāds uzreiz vienkārši sit pa seju tev. Ja? Nu, protams, pārspīlējums. Mēs jau cenšamies tā kā kaut kā sabiedrība esam tik tālu tikuši, mēs jau tur cenšamies kaut kā savas emocijas apvaldīt. Bet dažkārt mēs sastopamies ar cilvēkiem, kur tā reakcija ir momentāna un turkārt ļoti destruktīva, visnotaļ destruktīva. Tādā gadījumā, nu, ja mēs to sākam redzēt pie sevis un sākam apzināties un sākam to redzēt un saprast un aizdomāties par to, tad mums ir vienkārši jāmācās. Mums ir jāmācās apgūt citi, arī citi. Reaģēšanas veidi. Mums ir jāmācās, piemēram, apgūt tādu prasmi, ka tad, kad es palieku dusmīgs, nu, nevienmēr uzreiz ir jākliedz uz otru cilvēku. Nu, var mēģināt vienkārši pateikt. Normālā balsī ar vārdiem pateikt. Ja? Tur uzreiz nav obligāti durvis jādauza vai pa seju jāsit. Var pateikt, ka es šobrīd esmu ļoti dusmīgs un Es pat pārunāt īsti nevaru, tāpēc man vajag iziet ārā 5 minūtes. Ja? Respektīvi, ir tehnikas, ir veidi, kā mēs varam šīs prasmes iemācīties. Protams, tur var palīdzēt terapija, dažādas pašpalīdzības, atbalsta grupas un dažādi individuāli tehniski paņēmieni. Tam, protams, būs vajadzīgs laiks, neapšaubām. Bet, ja mēs to piefiksējam, ka mūsu reaģēšanas variantu klāsts ir ļoti mazskaitlīgs, tad mēs varam šīs prasmes apgūt. Bet, protams, ka ļoti izšķirīgs ir tas,
kādā veidā mēs spējam to laika sprīdi paildzināt. Jo, lai tad, kad tas impulss pēkšņi parādās, un mēs sajūtam sevī šī emocija aug strauji un ļoti spēcīgi mūsos, ka mums vēl ir kāds šis te laika sprīdi, šis laika loks ir lielāks, ka mēs spējam vēl tajā mirklī, kad mēs to jūtam sevī augam, ka mēs vēl spējam pieņemt lēmumu, koriģējošu lēmumu, ko tagad darīt, kādu reaģēšanas variantu izvēlēties, ja mums ir vairāki, protams. Ja? Jo, ja man būs tikai viens reaģēšanas variants iesist otram pa seju, tad jau nu, kādas tur starpība, vai es viņam iesit uzreiz vai pēc sekundes. Ja? Bet, ka to starpu palielinājuši, mēs jūtam tur aug, un es vēl varu paspēt izvēlēties nokoriģēt savu reakciju uz to. Kā šo starpu paplašināt? Starp impulsu un manu reakciju. Un te mēs nonākam pie šī vakara. Un šis ir meditācijas vakars, un šī ir apzinātības praksa, kuru mēs praktizējam. Un tieši tāds ir arī psihologa Paula Ekmana ieteikums. Tā ir meditācija. Tā ir apzinātības praktizēšana. Un viņa profesionāli novērojumi saka, vismaz 20 minūtes dienā, vismaz 4 dienas nedēļā un vismaz pusgadu no vietas. Tad mēs varam sākt cerēt, ka mūsos parādīsies papildus laika loks reakcijai. Tad mēs varam sākt pamanīt, ka patiešām mēs sākam just un apzināties sevī šīs reakcijas, un mēs varam mazliet aizkavēt to savu reakciju uz impulsu, kas mūsos ir parādījies. 20 minūtes dienā, vismaz 4 dienas nedēļā, vismaz pusgadu pēc kārtas. Un viņš saka, un tā varbūt ir tā grūtākā lieta, viņš saka, tas nebūs tā, šīs zināšanas vai šī prasme, tas nebūs tā, kā jūs iemācījāties kādreiz braukt ar velospēdu. Atradāt līdzsvaru, iemācījāties un aizbraucāt, un pēc tam 10 gadus varat nebraukt, uzkāpjat atkal sajūtat un aizbraucat. Nē, viņš saka, šī prasme būs jāvingrina tāpat kā koncertu pianistam jāvingrinās. Lai tu varētu spēlēt koncertus uz klavierēm, tev ir jāvingrinās visu mūžu. Jo ja tu to nedari, šīs spējas tev sarūk. Un tieši tas pats ar šo apzinātības praksi iepretim mūsu emocijām un šī laika sprīža palielināšanai. Pusgadu nocīnījāmies, sākām sajust labus rezultātus, jūtam, ka pamanām reakcijas, spējam jau noķert aiz astes, spējam jau koriģēt savus lēmumus. Atmetīsim meditēšanu, atmetīsim apzinātības praksi, atkal šis loks saruks līdz tam mūsu dabiskajam līmenim, kāds mūsos līdz šim ir izveidojies. Būt emocionālai būtnei tas patiešām nav, viegli un pašsaprotami tas ir, zināms izaicinājums, bet tas ir izdarāms. Ja mēs esam sākuši kaut ko nojaust par savu emocionālo dzīvi, esam sākuši pamanīt savas reakcijas, tad, manuprāt, šis ieteikuma komplekts būtu vērts, varbūt pat ziņkāras pēc, pamēģināt. Mēnesi no vietas mēģināt piefiksēt savas emocionālās reakcijas, kādās situācijās viņas rodas, identificēt 2, 3, 4 tādas spilgtākas epizodes, kas mēdz atkārtoties, tas ļaut mums prognozēt mazliet uz priekšu, un savukārt praktizējot šo apzinātību pietiekam intensīvu, pietiekam regulāri, mēs spētu palielināt to logu, to laika sprīdi starp impulsu, kas mūsos ienāk, un mūsu iespēju izvēlēties savu reakciju. Un, protams, patrenēties apgūt prasmes dažādu reaģēšanas variantu pielietošanai. Nu, lūk, nevaram mēs apiet emocijas, emocijas mūsos ir iebūvētas,
Emocijas palīdz mums izdzīvot, tas ir veids, kā mēs esam būvēti. Emocijas palīdz pieņemt lēmumus, noteiktās situācijās reaģēt, bet dažkārt mēs varam koriģēt savu reakciju uz tām. Un, manuprāt, tieši tajā it kā sīkumā ir vislielākās iespējas mums kaut kā savu dzīvi padarīt mazliet līdzsvarotāku un mazliet mazāk destruktīvu tā, ka mēs spējam sadzīvot viens ar otru un spējam veidot labas attiecības viens ar otru. Nu, lūk, tik tālu no manas informācija, vai jums ir kādi jautājumi, un tad pēc jautājuma daļas mēs tad varētu jau praktiski sākt mēģināt to apzinātības praksi īstenot un savas emocijas apzināties. Droši. Labi. Vai jūs varat pateikt, kas ir prieka emocija, ir sajūsmas emocija pamatā, ja mēs kontekstā šajā skatāmies, ka tām dusmām bija kaut kāds neizpildītas vēlmes pagātnē, kas ir šīs labās emocijas? Nu, tieši pretējais. Ja tur ir iztrūkums, tad prieks rodas tad, kad tev ir kaut kāds ienākums, tā sakot. Ja dusmas rodas no iztrūkuma... Nē, nu redziet, emocijas vienmēr rodas konkrētajā brīdī. Emocijas nerodas dēļ pagātnes. Emocijas rodas konkrētajā brīdī. Man kaut ko atņem, vai es kaut ko nedabonu šajā brīdī, es sajūtos dusmīgs šajā mirklī. Tad ir tā, ka es varbūt pat neesmu apzinājies šīs dusmas, vai varbūt esmu apzinājies vienalga, bet es esmu sajūties dusmīgs. Diena turpinās, tur viss, kas vēl notiek pa vidu. Vakarā es atbraucu mājās, mierīgi dzeru savu tēju un pēkšņi atceros to epizodi. Un manī atkal uzjundīja šīs dusmas, bet šoreiz jā, tas ir saistīts ar pagātni. Bet tā pamatemocija radās konkrētajā mirklī, līdzīgi arī ar prieku. Šajā mirklī kāds man izdara kaut ko labu, kāds man kaut ko iedod, uzdāvina, pasaka labu vārdu, es sajūtos priecīgs, skaisti. Dienas laikā viss notiek visādas lietas, es atbraucu mājās vakarā, piekus, dzeru savu tēju un piepeši atceros, kā tas cilvēks man pateica kaut ko labu, man atkal parādās prieks. Ja, tā kā, jā, nu, tur ir zināms vienmēr, Tur ir, zinām, iespēja atgriezties atpakaļ pagātnē un no turienes tās emocijas atnāk atkal pie mums, bet pirmo reizi viņa rodas ļoti konkrētā, reālā situācijā uz vietas, kurā esam iesaistīti. Jā, es nemāku komentēt. Es neesmu tas, kurš šīs ir, tā sakot, izgudrojis vai izdomājis. Es tikai atreferēju to informāciju, kas, teiksim, kādā veidā šīs emocijas tiek sadalītas. Es neesmu pārliecināts, vai tas ir bijis, piemēram, psihologu, Nu, mērķis vai uzdevums obligāti ievērot matemātisku līdzsvaru, ja? Un es pat nedomāju arī, vai dabā, nu, veidojoties cilvēkam, mūsu radītājs, tā sakot, ir domājis, nu, es tagad ieliku cilvēkā trīs negatīvas īpašas emocijas, nu, laikam vajadzētu ielikt tomēr trīs pozitīvas arī, ja? Es domāju, ka tās mūsu, Emocijas ir radušās laika gaitā mums cenšoties izdzīvot šajā pasaulē, respektīvi evolūcijas veidā no izmēģinājumiem un kļūdām un atkal izmēģinājumiem.
Un jā, jūs pareizi pamanījāt, tur vairāk, kas ir ar vairāk ar mīnuszīmi nekā pozitīvs. Un manuprāt, tas ir visnotaļ likumsakarīgi. Kāpēc tā? Tāpēc, ka izdzīvošana vienmēr ir saistīta ar kaut kādu negatīvu efektu pārspēšanu. Kaut kādas negatīvas informācijas pamanīšanu un pārspēšanu. Un tāpēc varbūt arī šīs emocijas ir vairāk nu tādas, kas ir negatīvas, lai palīdzētu mums, teiksim, izvairīties no negatīvām situācijām. Ja? Ieraudzījām čūsku bailes, nevis vai skaisti, un hops viņi iekož rokā un mēs pagalam. Ja? Respektīvi, ka to briesmu, to apdraudējumu reālajā pasaulē, tajā sākotnējā vidē ir bijis daudz vairāk nekā to pozitīvo veicinošo momentu, un tāpēc arī šīs emocijas ir biežākas, tā sakot, tieši ar šo negatīvo nokrāsu. Jā, taisnība, taisnība. Tas ir tas, ko es sacīju, ka tā ir viena galējība, kad mēs cenšamies savas emocijas apspiest. Tā ir viena galējība. Nebūtu pareizi viņas apspiest, jo, lūk, tas piektais, viņš dabūna pa visiem četriem arī pirms tam. Mēs bijām laipni pret vienu klientu, bijām laipni pret otru klientu, bijām laipni pret trešo, ceturto, Stresa noturība mums katram ir sava, ļoti individuāla, un tad tas vādzes patiešām nolūst, un tas nabadziņš piektais, kurš tur ir paprasījis, nu tur varbūt kaut ko pēkšņi, nu liekas, ka viņš būtu noziegumu izdarījis, ja? Tāda ir mūsu reakcija. Tāpēc tāda metode, kā saņemties un visu laiku emocijas apspiest, viņa ilgtermiņā nav laba. Mums būtu jāmācās dozēti. Savas emocijas paust jau ar katru cilvēku, ja? Jo ir pilnīgi taisnība un iedomājieties, ka tiešām darba dienas ir gāras mums šodien un mēs daudz strādājam dažkārt ar visādiem cilvēkiem un visādām problēmām un mēs gribam būt labi un pieklājīgi un laipni un varbūt mums pat ir darba pienākumos tas ierakstīts, tad iedomājieties, kas notiek, kad mēs mājās atbraucam, ja? Kur darba pienākumu vairs nav mums uzrakstīti, ja? Kur mājās pārkāp par slieks, nu tad mājinieki, mums taču vistuvākie un mīļākie cilvēki ironiskā kārtā, visvairāk dabūt ciest. Tāpēc tā ir, jā, tā tas ir taisnība. Nu, tas ir, ko es tikko teicu, jā. Nevienmēr, tāpēc, ka tas ir atkarīgs arī no tā, kā es to stresu, kas man ir uzkrājies, un tās negatīvās emocijas, kas man ir uzkrājušās, ko es ar tām darīšu? Labi, mani darba pienākumi neļauj man tur katram klientam pateikt, ko es par viņu domāju. Ja? Bet man tad ir jāatrod, man ir jāatrod tāds veids vēlāk, ārpus darba, tāds veids, kā es varu šīs savas negatīvās emocijas vai stresu izrēģēt pietiekami veselīgi, lai neaiznestu to uz mājām. Ja? Tas ir viens. Respektīvi, mums ir jāatrod tas veids, kā savu darbu neaiznest uz mājām. Un tur to var izdarīt. To var izdarīt. Ja mēs par to interesētos, ja mēs gribētu atrast dažādas paņēmienus, tehnikas un tā tālāk, šāda informācija būtu pieejama. Tas ir viens. Un otrs, arī
negatīva emocija, kura manī ir radusies pret kādu konkrētu klientu, arī savu negatīvo emociju es varu izteikt uz āru pieklājīgi, ar smaidu, ne ar tādu viltus smaidu, bet pieklājīgi un labvēlīgi. Arī to es varu iemācīties. Izteikt uz āru negatīvu emociju nenozīmē viņu nolamāt momentā to klientu, kurš man nepatīk. Ja? Bet es, jo redz, pie tās lamāšanas mēs tiekam tieši tāpēc, ka mēs esam pārāk uzkrājuši to stresu un tās negatīvās emocijas. Bet ja mēs mācītos runāt ar katru, uzreiz jau ar katru cilvēku, tad tas būtu daudz vieglāk un vienkāršāk arī to negatīvo izjūtu izteikt pozitīvā veidā. Un arī tas ir prasmes, apgūstamas prasmes jautājums. Protams, ka tas ir saistīts ar uztveri. Jā. Precīzi, tāpēc, ka tas impulss, kurš manī ienāk, viņš tiek apstrādāts manās smadzenēs. Un tur ir ļoti no svara, kāds filtrs man ir, tā sakot, tas kognitīvais filtrs. Un tāpēc, piemēram, kognitīvā terapija, viens no terapijas veidiem, tieši strādā ar manu uztveri, kā es uztveru lietas, ko es domāju par šīm lietām. Tāpēc arī viens no tiem Pola Ekmana ieteikumiem, tad, kad mēs to savu dienas grāmatu pildam, ir svarīgi, ko es domāju tajā brīdī. Ko es domāju par šo cilvēku, kurš ienāk pie manis, tur nezinu, tur smirdīgs vai sadzēries vai kāds vai tāds. Respektīvi, tur ir ļoti atkarīgs no manas ticības, piemēram, kristīgā kontekstā, uztvers. Jā, pavisam noteikti, pilnīgi piekrītu. Un arī tas ir, pie kā mēs varam piestrādāt. Ja? Arī tas ir veids, kur mēs varam koriģēt savu izpratni par lietām, ticību.